Murjāņu sporta ģimnāzija ir vienīgā valsts finansētā specializētā sporta skola. Par tās tālāko attīstību un nākotni bažas izskanējušas vairāk kārt. Finansiālās grūtības radījusi gan inflācija, gan komunālo pakalpojumu izmaksu palielināšanās. Tādēļ nepieciešams veikt izmaiņas iestādes pakalpojumu cenrādību. Tie pakalpojumi, ko bez vispārējās vidējās izglītības un bez profesionālas ieviešanas programmas sportā Murjāņu sporta ģimnāzija sniedz tieši kā ārpakalpojumu. Tie ir cilvēki, kas nāk iekšā uz sporta nometnēm, viņu ēdināšanu, viņu dzīvošanas izdevumu. Tāpat arī mēs esam renovējuši bāzi, atsevišķi bāzes elements arī Jūrmalā. Līdz ar to tur ir parādījušās iespējas sportistiem dzīvot arī, tā kā, nu, kas ir beiguši Murjāņus, tā kā viesnīcā. Zinām, kāda ir situācija tagad Latvijā ar izcenu kāpumiem un ka cenas tiešām būtiski ir pieauguši un līdz ar to bija nepieciešams izcenojuma maiņas pakalpojumu, ko sniedz Murjāņi. Un jo tieši paši izmaksas pieauga, arī, kā arī ir Murjāņos major filiālē ir jaunas izremontētas telpas, kuras var tas centrās bija nepieciešams, lai tas telpas varētu arī izīrēt un iegūt papildus ieņēmumus, un ar to arī papildus līdzekļus Murjāņu ģimnāzijai. Dienas viesnīcā numurs bez dušas turpmāk mēnesī varētu maksāt 135 eiro. Līdz šim cena mēnesī bija mazliet vairāk nekā 35 eiro. Savukārt numurs ar dušu mēnesī maksā 150 eiro, līdzinājo mazliet vairāk nekā 46 eiro vietā. Paredzēts, ka cenas mainīsies arī ēģināšanas pakalpojumiem. Skolas direktors mierina, ka ģimnāzijas audzēkņus cenu izmaiņas neskars. Tomēr netiek izslēgts, ka nākotnē vecākiem būs jāiesaistās ar līdzfinansējumu. Mēs nerunājam par to, kad pieaugtu kaut kāds maksas, kas ir skolēniem, bet tas, ka mēs ejam uz reorganizāciju, ka mēs gatavojamies pārmaiņam, un kā viens no šiem variantiem varētu būt vecāku līdzfinansējums, tas ir fakts, to mēs nevaram noliegt. Plānots, ka paaugstinot cenas, nākamgad skolas budžets pieaugtu vismaz par 27,5 tūkstoši eiro gadā. Taču vēl septembrī izskanēja ziņa, ka skolai līdz šī gada beigām trūkst 172 tūkstoši eiro. Izglītības un zinātnes ministrijā izsaka cerību, ka trūkstošo finansējumu skola varētu saņemt jau tuvākajā laikā. Izglītības un zinātnes ministrijas resursos tie līdzekļi tika atrast, un viņi tiek virzīti uz pārdalu. Ir jau iekļauti rītdienas ministra kabineta sēdē šis jautājums par pārdalu, un ceram, ka arī tuvākajās nedēļās tie līdzekļi tiks pārskaitīti Murjāņiem. Tāpat valdības sēdē plānots skatīt arī skolas pakalpojumu jauno cenrādi. Arī Murjāņu sporta ģimnāzijas veglatletikas treneris uzskata, skolai ir nepieciešami dažādi uzlabojumi. Pirmais un pats galvenais tā ir ēdināšana. Nu, jūs viņš pats saprot, ka par 5 eiro dienā nevar pabarot sportistu, kur nu vēl kaut kādiem sasniegumiem sportistu. Protams, jāuzlabo infrastruktūra, kā, nu, kā ēst. Mēs trenējamies tiešām akmens laikmetā. Iestādēs, lai es varētu testus taisīt, piemēram, medicīnas viss iekārtas nu, ir novecojušas, nevis novecojušas, bet viņas nav nekad nomainītas kopš 1970-80. Gadiem. Tas nav normāli, mēs taču dzīvojam citā tehnoloģijas laikmetā. Murjāņu sporta ģimnāzijas direktors Sergejs Čevers vēl piebilst, ka nepieciešams izvērtēt, kādu sporta veidu un nodaļu varētu būt ieinteresēts strādāt Murjāņos. Te ir runa par federācijām, kurām nepieciešams atbalsts, lai attīstītu olimpiskos sporta veidus. Toms Kaufmans, Inders Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RE TV.